Mājokļi īres cenas kvalitatīviem dzīvokļiem salīdzinājumā ar ziemu pieaugušas aptuveni par 5%, liecina nekustamo īpašumu operātoru Rentin Rīga apkopotie dati. Pieprasījums pēc īres dzīvokļiem joprojām ir augsts, taču piedāvājums zems. Kvalitatīvu dzīvokli var izīrēt ātri, ja vien tā cena, teiksim, atbilst tai vidējai tirgus cenai. Un šī tendence ir pilnīgi visās cenu amplitūdās, sākot no 150-200 latiem mēnesī līdz pat 1500 un 2000 latu mēnesī. Vispieprasītākie rajona dzīvokļi ir Rīgas centrs un tuvā Pārdaugava. No jauniem projektiem vislielākā interese tiek izrādīta par Ziedoņdārza mājām, Thomson terasi, Panorāma plaza un ēkā Miera ielā 61. Savukārt vidējā privātmāja īres maksa pavasarī palielinājusies par 20%. Privātmāju īres tirgu piedāvājums arī ir samazinājies, jo daudz no īpašniekiem ir nolēmuši mājas pārdot, nevis izīrēt. Līdz ar to īrniekiem atrast piemērotu māju īri ir palicis grūtāk. Jūrmalā dzīvokļu un māju īres segmentā vislielākā aktivitāte bija novērojama martā un aprīlī. Māja beigās piedāvājumā parādījās vien jaunas un jaunas mājas, un tas liecina par tādu tendenci, ka īpašnieki savu māju tā kā tur līdz pēdējām neizīrē, cerot saņemt lielāku īres maksu, ja izīrēs jau tuvāk, teiksim, šai kurorta sezonai. Rentin Rīga valdes loceklis Jānis Līpša prognozē, gan Rīgā, gan Jūrmalā dzīvokļu un māju īres pieprasījums saglabāsies augsts. Piedāvājums varētu mainīties tādā ziņā, ka banku mēģis uzņēmumi varētu laist tirgu jaunas īpašumus uz īri, bet nedomāju, ka to skaits būs ievērojami liels un ka tas radīs liels izmaiņas. Īres tirgo būtisks cenu palielinājums pavasarī salīdzinot ar ziemu netika novērots, jo potenciāli īrnieki nav gatavi maksāt augstākas īres maksas. Tomēr salīdzinot ar 2010. Gada pavasara sezonu, Rīgas centra dzīvokļu īres maksa vidēji pieaugusi par 14,6%.